Daugavpilī ir piesātināta un daudzveidīga kultūras dzīve. Pilsētas viesi un iedzīvotāji labprāt apmeklē gan jaunus koncertus un festivālus, kas ievieš dažādību ikdienā, gan tradicionālos pasākumus, kuru programmu pārdomā tā, lai katrs gads paliktu atmiņā ar ko īpašu. Šogad interesantas pārmaiņas piedzīvos daugavpiliešu iecienītie Rīgas ielas svētki, kas norisināsies 12. septembrī. Tos bagātinās ebreju kultūras festivāls. Jaunu svaigu un kārdinošu piegaršu piešķirs arī Street Food festivāls, kas Daugavpilī notiks pirmoreiz. 19. augustā Street Food festivāla dalībnieki un organizatori tikās domē, lai apspriestu ar tā rīkošanu saistītus jautājumus. Ik gadu Rīgas ielas svētki pulcē tūkstošiem cilvēku no dažādām Latvijas pilsētām. Netrūkst arī ārzemnieku. Lai parādītu viņiem Daugavpils ēdināšanas uzņēmumu daudzveidību un meistarību, kā arī lai atbalstītu vietējos ēdinātājus un palīdzētu viņiem atgūties no šogad piedzīvotās pandēmijas bēdīgajām ekonomiskajām sekām, pēc domas priekšsēdētāja ierosinājuma bija nolemts rīkot Street Food festivālu, kur vietējie restorāni un kafejnīcas varēs prezentēt savu piedāvājumu, bet svētku dalībnieki jauki pavadīt laiku, baudot gardu maltīti svaigā gaisā. Ēdinātāji un pašvaldības darbinieki apsprieda pasākuma tehniskās nianses un programmu. Mēs zinām, ka gastronomiskais turisms un dažāds gardumi ir arī neatņemama svētku sastāvdaļa. Gribu pateikt tiešām, ka mūsu tikšanās ir izdevusies, ka mēs esam saņēmuši piekrišanu un ir izteiktas ļoti interesantas domas un idejas, kuras mēs bez šābām ņemsim vērā. Un, kā es teicu, 12. septembrī mūsu pilsētnieki un viesi arī, es domāju, ka būs priecīgi par mūsu pilsētas ēdinātāju piedāvājumu. Festivāla norises dienā vienības laukumā par samērīgu cenu varēs nogaršot pilsētā pazīstamāko restorānu un kafejnīcu sarūpēto mielastu. Daudzveidīgs būs nevien gastronomiskais piedāvājums, bet arī izklaides programma, interaktīvais bērnu rotaļu laukums, ēdienu pagatavošanas šovi un meistarklases, Rīgas ielas svētku valdzinājums un daudz citu pārsteigumu sagaida daugavpiliešus un pilsētas viesus. Organizatori uzsver, ka būs ievēroti visi drošības pasākumi, ir padomāts par roku dezinfekciju, galdiņa atradīsies drošā attālumā viens no otra. Festivāla apmeklētāji iegūs neaizmirstamu gastronomisko pieredzi un estētisku baudījumu, kā arī noteikti atklās jaunas garšas. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.